kas es esmu. Jā, jā, tas ir filozofisks jautājums. Cilvēks laikam visu mūžu laikam meklē šo jautājumu, kas es esmu. Bet kāda ir viņa karma, ja latviešiem nav jēdziens karma, bet ir tāds teiciens, ko sejas tu pļaus? Man ir meitas, es pat priecājos un... Ja vajag, es iekāpu šeit atpakaļ un šeit dzīvoju šajā vidē. Nozīmīgas personības par sevi, darbu, Latviju. Stāstu sērija 100 personības līdz Latvijas simtgadei. Ik vakaru no 11. Līdz 18. Novembrim Lattelekom televīzijā 360 TV. Daudz laimes dzimšanas dienā Latvija!